Re, viss ēters ir te! Jau 22. Reizi Rīgas mūzikas dzīve saviļņos starptautiskais improvizācijas džēza un globālās mūzikas festivāls Rīgas ritmi. Festivāls vienmēr īpašu uzmanību pievērsis jaunu mūziķu un skatītā izglītošanai, sniedzot īpašas bezmaksas meistarklases Latvijas radio pirmajā studijā. 30. Jūnijā ar džeza mūzikas studentiem un citiem interesentiem tiksies dziedētājs Clarks Beckhams, savukārt 1. Jūlijā grupas IAM līdera Jabu Morales. Rīgas ritmi tā galvenā lieta, ka mēs aicinām mākslinieks, kas pirms tam nav uzstājušies. Bet tas pamat uzstādījums ir, ka katra reize arī šogad pilnībā jauna programma. Nu, protams, very cool people cilvēki zina, ja, bet, protams, supergrupu nezinu, un IAM nezinu, un Clarku Beckhamu nezinu, un pārējos mākslinieks, kas uzstāsies pirmo reizi Rīgā. Šogad ir mums tiešām varbūt ir paveicies, Rīgā uzstāsies 5 džeza leģendas vienā koncertā. Proti Randy Breakers, Billy Cobhams, Bill Evans, Nils Landoki, ja, saucās Modern Standard supergrupu. Šogad festivāls Rīgas ritmi notiks no 30. Jūnija līdz 2. Jūlijam. Galvenā norises vieta būs Rīgas doma dārs. Savukārt mākslas centrā NOAS darbosies Jersika stage. Mūziķi Ieva Salieta uz klavesīna atskaņos Stīva Raiha mūziku. Ļoti plašs spektrs īstenībā, es pat teiktu, no viduslaiku džeza Ievas Salietas izpildījumā caur psihodelisko džeza roku. Hammond organ, trio, ēdeļu, fusion, groovy mūzika, elektriskais džess lupa, ja, modernais. Es teiktu, ļoti, ļoti šogad sanākusi daudzpusīga. Festivālā uzstāsies arī latviešu mūziķi, grupa Very Cool People kopā ar dziedātāju Paulu Saiju. Šis ir pilnīgi kaut kas jauns, ar, akal, mēs atgriežamies pie funka un soula un vokāla, un šoreiz tas būs mūsu īstenībā pirmais koncertprogramma un arī albums ar oriģinālu mūziku, kas ir tikai ar vienu dziedātāju. Šī ir pilnīgi jauna programma, kas, jā, top tieši Rīgas ritmiem, un tur ir, tas ir apvienojums džezam, funkam, soul mūzikai, tāda, jā, ļoti plaša programma, manuprāt, dziesmas gan angļu valodā, gan latviešu valodā. Oficiālās festivāla džema sesijas kopā ar AG Trio notiks Riga Džez Lunch bārā. Pirms tam plānot arī Rīgas ritmi programmas bezmaksas koncerti. Aneta Lesīte, Uģis Jakubāns, Latvijas televīzija.